Re! Viss ēters ir te! Šovasar aprit 30 gadu kopš Latvijā izveidotas zemesardzes brigādes. Ņemot vērā ģeopolitisko situāciju par jaunu biedru pieplūdumu, dienests nevar sūdzēties. Visā Latvijā ikdienu kāds cilvēks nāk, lai pieteiktos zemesardzē. Šajās dienās vērienīgi svētki nosvinēt arī Rēzeknē, atzīmējot zemesardzes 3. Latgales brigādes 30 gadu pastāvēšanas jubileju. Šajā vasarā daudz viet tiek svinēta 30. Gada diena kopš Latvijā izveidotas zemesardzes brigādes. Šodien svinīgie pasākumi aizvadīti Rēzeknē, kas ir 3. Latgales brigādes štāba dislokācijas vieta. Zemesardzes 3. Latgales brigādes sastāvā ir 6 bataljoni – no Jēkabpils, Daugavpils, Preiļiem, Aizkrauklas, Rēzeknes un Rēzeknes novada. Lai arī gadu gaitā to skārušas dažādas reorganizācijas, štābs vienmēr ir atradies Rēzeknē, tāpat nemainīgs bijis brigādes sastāvā esošais bataljonu skaits. Tas ir ļoti svarīgi, ka jau 90. Gadu sākumā Latgales sirdī Rēzeknē bija izveidots štābs, Ja, kas apvienoja sevi vairākas vienības un arī turpina šo darīt arī pašlaik. Un mēs arī ceram, ka arvien vairāk jaunie cilvēki, Latvijas pilsoņi, nāks un atbalstīs zemesardzes, stāsies mūsu rindās. Pulkvedis Gunārs Vizulis ir zemesardzes 3. Latgales brigādes komandieris jau 3 gadus. Viņš atzīst, ka darba ikdiena ir izaicinājumiem pilna, jo sevišķi pēdējo mēnešu laikā, kad Krievija īsteno karadarbību Ukrainā. Tas gan motivējis daudzus Latvijas iedzīvotājus papildināt zemesardzes rindas. 30 gadi atpakaļ, protams, cilvēku vēlme aizsargāt savu valsti bija, manuprāt, krietni lielaka. Pārsvarā tie bija jau gados brieduši cilvēki, kuri bija ap 30+. Ja mēs salīdzinām tagadējo situāciju, tad, protams, mēs esam diezgan, un man ir prieks par to, ka mēs esam diezgan jauni. Mums ir tiešām ļoti daudz jaunu, kas tikko pabeidza skolu, pabeidza jaunsardzi, un turpina dienestu zemesardzē. Svētku dienā īpaši godināti tie zemesargi veterāni, kas zemesardzē dienējuši visus 30 gadus. Starp viņiem arī Rēzeknes novada Lendžu pagasta iedzīvotājs Vilhelms Butlers, kuru kļūt par zemesargu mudināja vēlme aizsargāt savu ģimeni un valsti. Nekas jau mūsim cits neaizsargos. Mūsu pašu iedzīvotājs, mūsu pašu tāpat zemes pogostā. Tā arī tie palikusi tie tāda sajūta, Visi tu zgodos ir. Tad jau vecerītās bija gan dažādas laupēšanas, ko viņi tikai nebija 90. Gadi, bija ļoti tādi sarežģēti. Sokmotnieji bija tie mednieki mūsu mīruči, daļa aizsardzības ir. Pēc tam jau mūsu pamazam saņēmiem i automātus bija, i citi mīruči bija. Zemesardzes 3. Latgales brigādes 30. Gada dienas pasākums noslēdzās ar zemesargu un jaunsargu gājienu, kā arī militārās tehnikas parādi, kas izpelnījās vislielāko iedzīvotāju interesi. Skaista parāde, ļoti labs sniegums orķestra izpildījumā. Tas mūs uzrunāja ļoti, patika. Kas tev varbūt visvairāk patika? Man visvairāk patika ložināt pa mašīnām visam. Mums arī meita ir zemesardzē, tāpēc mēs arī šodien te ieradāmies un pilnīgi šermuļi pa kauliem. Arī šī zemesardzes brigāde ir gatava uzņemt savās rindās vairāk biedru, ņemot vērā faktu, ka Latvija gatavojas valsts aizsardzības dienestam. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mežāns, Vitālijs Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.